Labrīt, kolēģi! Mēs esam šodien sēdējušies 12 deputāti no 15. Māri, balsošu mutiski. Drīkst? Labi, Jāni. Tātad esat sistēmā noreģistrējušies Deniņa un Miglāns. Vai mani dzird? Es redzu. Jā, tu ir reģistrējušies finanšu komitejā. Jā, un Deniņa, vai mani dzird? Nedzird. Labi. Bet, kolēģi, mums ir kvorums, ir 8:50, un tātad mums ir šodien ārkārtas domas sēde ar vienu jautājumu par tehnisko ekonomisko pamatojumu atjaunojumu energoresursu izmantošanu Ādažu novadā. Inga Pērkone ziņo. Lūdzu. Labrīt. Atgādināšu, ka Ādažu novada doma 27. jūlijā apstiprināja Ādažu novada ilgtspējīgas enerģētikas un klimata rīcības plānu līdz 2030. Gadam. Un pašvaldībām, kurām ir šādi plāni apstiprināti, ir iespēja pieteikties Eiropas pilsētu finansēšanas mehānismu konkursā, pretendējot uz grantu 60 000 eiro apmērā, lai īstenotu pasākumus, kas ir minēti šajā konkrētā rīcības plānā. Pieteikšanās ir līdz 17. decembrim. Un jāpiemin, ka mūsu izstrādātā rīcības plānā ir vairāki būtiski pasākumi, kurus mēs labprāt īstenotu līdz 30. Gadam, bet saistībā ar šo konkursu ir plāns pieteikt tehniski ekonomiskā pamatojuma izstrādi atjaunojumu energoresursu izmantošanai Ādažu novadā. Ir vairāki pasākumi, kas saistīti ar atjaunojumu energoresursu izmantošanas veicināšanu mūsu novadā. Tā skaitā AER pasākumu īstenošanai ūdensaimniecībā, pašvaldības sēku atjaunošanā, siltumtrašu atjaunošanā un citos sektoros. Un cerams, ka tehniski ekonomiskais pamatojums sniegtu iespēju izvērtēt, kuri no šiem pasākumiem ir īstenojami ātrākā un vēlākā laika posmā un cik efektīvi tie varētu būt nākotnē. Un tāpēc ir doma pieteikties konkursā un iesniegt pieteikumu līdz 17. decembrim. Tāpēc arī sagatavot šis lēmums. Ja ir kādi jautājumi, labprāt atbildēšu. Lūdzu, deputāti, vai ir jautājumi par tehnisko ekonomisko pamatojumu izstrādi? Tā, jautājumus neredzu. Paldies. Tad kolēģi aicina nobalsot. Lūdzu deputāts balsot. Lai par. Atbalsta pašvaldības tātad iesaisti tehniska ekonomiskā pamatojuma izstrādē atjaunojumu energoresursu izmantošanu Ādažu novadā. Kurš par? Tā, Imant, lūdzu nobalsot. Slēdzu balsošanu ar Jāni Leju, 13 par. Pret atturās nav. Paldies. Pieņemts. Kolēģi, mēs esam izskatījuši ārkārtas domas sēdes dienas kārtību. Tagad tad ir 6 minūšu pārtraukums līdz sākam finanšu komiteju. Domas sēdi slēdzu.